Liepājnieks Andrejs Prigičevs strādā gan kā restaurators, interjērists, gleznotājs, gan arī darbojas dažādās multimediālās mākslas formās. Mākslas pasaulē īpaši zināms ar nedaudz provokatīvu un jautājums izraisošu miniatūru veidošanu. Izstādē aplūkojams aptuveni 40 mākslinieku radītas miniatūras, kas sevī slēpj dažādus to rašanās stāstus, bet galvenā tēma ir Ziemassvētki, kas aplūkot ironiskā veidā. Lai gan mākslas darbos bieži redzami rūķi, pēc Prigičevs sacītā izstāde ir domāta pieaugušajiem. Par to liecina arī atsevišķi miniatūru nosaukumi, piemēram, Ziemassvētku vakars ar kaimiņiem, mācītājs Jūris ieliek 5. Ātrumā un Valentīnam nodag vadi. Kāpēc izvēlēt dziesmu? Tāpēc, ka tāds piedāvājums bija ārpus Ziemassvētkiem un Ziemassvētkos, un Ziemassvētku man patīk, un tāpēc es arī redzēju, ka tie darbi varētu būt. Tā idejas, tā kā atsījāšana, tas paņems to lielāko laiku. Ja cilvēkam ir pavisam slikti, viņš noteikti var atnākt uz šejienu un pasmieties par ko, ja ir pilns ar humoru, pilns ar izdomu, man liekas, un kreativitāti. Līdz ar to tas ir tas brīdis, kad nu, var piepildīties bišķiņ ar tādu radošo asumu. Tas ir, protams, šobrīd gandrīz vai vienīgais, kas publiski var notikt pie mums, konceptuāli lielais dzintris. Brīnišķīgi, ka mēs varam arī piedāvāt kādu kultūru saturu arī cilvēkiem arī šajā brīdī. Izstādes laikā tās apmeklētājiem ir iespējams klausīties Liepājas teātra aktiera Gata Malika klasītās pasakas, kuras sarakstīs pats mākslinieks Andrejs Prigičevs un tās tiešāk vai netiešāk paskaidro turpat esošās miniatūras. Mūsu atmiņās ir tā sajūta, ka sēžam Ziemassvētku vecītiem klēpī, lai klusi iečukstētu ausī savas vēlēšanās un vienlaicīgi sajūtam to smaržu, kas nāk no viņa. Tas ir dīvains kokteils, kanēlis, sviedri, vasks, cigaretes, kakao, konjaks. Līva Treiman, Elvis Piķēvičs, TV Kurzemē.